Re! Viss ēters ir te! Aizvadītajā sestdienā Latvijas televīzijā notika tātad dziesmu konkursa Supernova 2022 fināls, kurā par iespēju pārstāvēt Latvijas 66. Eirovīzijas dziesmu konkursā Turīnā, Itālijā sacentās 11 dalībnieki. Jā, un gan skatītāji, gan arī žūri lēma, ka uz Itāliju mums jāsūta grupa Citi zēni. Labrīt! Vispirms jau tiešām apsveicam, un es tik spilgti atceros iepriekšējo reizi, kad mēs šeit tikāmies, un mēs jau visu laiku runājam par Itāliju, jo jūs bijāt pilnīgi pārliecināti, ka jūs tur būsiet. Tagad godīgi, no 1 līdz 10, cik pārliecināti jūs bijāt? Divi. Apmēram divi tomēr. Bet redz kā, viss salikās un tomēr izdevās. Prieks jūs redzēt ir. Jā, mums arī daudz foršāk ierasties tagad šeit, jā. Jā, gaiteņos varējām redzēt jau dažus fotos spīdumiņus no fināla, no šeit iznesuši pa visu televīzijas ēku. Es kāpēc tās līdz uz mājām nesu, jā. Kā veiksmes simbolu varbūt. Izbērts tā kā bišķīts kaut kas spīdums, nu lai svētki joprojām turpinās. Veiksmes simbolu varbūt. Nu, man liekas, tipiski ir tā, ka parasti apsveic uzvarētājs un tad saka, nu, bet tagad jums smags darbs priekšā vairāku mēnešu garumā. Jūs arī šo brīdinājumu jau dzirdējāt, jūs saprotat, ko nozīmē? Smagais darbs. Mēs jau zinājām, ka tā būs, un mums ir tiešām ļoti daudz darba priekšā. Ne tikai arī Eirovīzijas sakarā, mums ir jāizdara ļoti daudz muzikālus priekš, un gan jau pa Eirovīzijas darbiem Jānis ir vairāk pastāstīt. Kā citas darbs ir jādara Eirovīzijas sakarā? Ir daudz, mums šodien sapulcs ir pēc tam. Biešīgi! Mēs tad jau sapratīsim, redzat, kā pirmdiena ir, un vēl pat nav 9, un jau ir jāsāk kaut kas darīt. Tā euforija. Bija, mēs viņu izbaudījām tieši divas dienas, un tagad jāsāk ķerties klāt pie darbiņiem, jo tas mērķis jau ir, lai mums būtu kaut kas, ar ko super lepoties visiem kopā tajā maijā. Nu, man liekas, ka mēs visi latvieši esam pelnījuši ar kaut ko lepoties, un cerams, ka mēs noturēsim to super enerģiju līdz pat tam brīdim. Latvija lepojas ar mums, jo mums ir mājasdarbs jāizdara tā, lai mums pārliecināt. Jā, šoreiz nevar norakstīt no blakus sēdētāja kaut kā jāsākot. Jā, man liekas, skatītāji ir noilgojušies pēc tā, ka pēc pusfināla tiek nosaukts Latvijas vārds un mūsēja iekļūst finālā. Tā kā mēs, protams, ļoti jums to novēlam. Bet vai jums pašiem ir, nezinu, bijušas jau sarunas par to, vai kaut ko mainīt, cik ļoti mainīt? Nu, kā tad to priekšnesumu varbūt vēl mazliet pietuvināt tam, kas varētu patikt Eiropai? Vai vajag kaut ko mainīt? Jā. Es domāju, pie tā mēs lēnām nonāksim. Skaidrs, ka apkārt būs noteikti liels atbalsts no cilvēkiem, kas labāk saprot par priekšnesumiem. Un šobrīd mēs izdarījām labāko, ko mēs varējām. Un tagad ir vēl 3 mēneši, lai izdarītu vēl daudzkārt labāk. Jo jāatcerās to, kad uz Supernovas atlasi mēs paspējām pa vidam saslimt. Un mēs daudz laika uz to zaudējām, tādēļ bija mazāk laika, nekā mēs gribētu, lai sagatavotos. Savukārt tagad uz Turīnu, nu tad trīs mēneši katru dienu mēģinājumu. Es domāju, mēs tur uz galvas, uz rokām varam staigāt, ja ir vajadzīgs. Mēs arī paspējām mūsu gadījumā paeksperimentēt. Mums bija sākums pamainīt šovam, un manuprāt, mēs izmantojam to laiku Supernovas skatuves, lai tiešām pārbaudītu kaut kas strādā, kas nestrādā. Un tagad mēs zinām labāk, kā paldies Supernovai, paldies visiem darbiniekiem, paldies komandai. Jā, paldies visai komandai. Kas ir tie trumpi stiprās puses jums? Man ir ērca dūzes kabatā. Būtu skaļi. Saksofons. Varbūt saksofons. Saksofons noteikti. Tas, es domāju, ka tā enerģija, un tas ir tas, kas mums ir jānotur. Un varbūt pat jāatver vaļā vēl vairāk, jo taču izskatās forši. Un galvenais, ka visiem ir tāds smaids, cerams, uz mums skatoties. Un cerams, ka mēs to pašu arī varēsim parādīt Eiropai. Jā, un droši vien, ka tās Latvijas konkurss ir tāds kā labs rūdījums pēc tam tālākajiem. Es sapratu, ka jums vēl dažiem ir jāpaspēja kļūt par vegetāriešiem. Jā, bet mūsu dziesmas mērķis jau ir vairāk par to zaļo dzīvesveidu. Un tas, ka mēs katram ir savas kaut kādas preferences un vajadzības, un tas ir arī jāievēro katram pašam par sevi. Un gal galā nav visiem jākļūst par vegetāriešiem. Tas nav mūsu mērķis šajā dziesmā. Mūsu mērķis šajā dziesmā ir. Ir, ka jāmīl vienam otru, ir jādzīvo zaļāk un ir jāmīl vienam otru, un cerams, ka cilvēki to arī uztvers. Dagni, saksofons nospodrināts jau ir. Vēl nav. Vēl ir konfeti jānotīra no saksofona. Saknits iekšā, jā? Jā, jā. Tad jau nevar paspēlēt, vai ne? Mums vēl būtu konfeti, arī gribu. Nē, es mēģināju vēl spēlēt. Tā skaņa tam varētu būt citādāk. Jā, bet līdz Turīnai noteikti. Labi. Kaut kā tā. Nu jā, un tas, kas ir svarīgi piebilstams, kas vēl nav piebilsts, ir tas, ka
Milzīgs paldies visiem, kas mūs atbalsta. Mans telefons joprojām nav beidzis zvanīt. Un man liekas, ka mums visiem tā ir, ka mēs cenšamies visiem šobrīd atbildēt un pateikt paldies visiem, kas ir palīdzējuši, kas balsoja, kas vienkārši skatījās, kas baudīja. Jā. Ai, ir super. Zīs, jums bija pēc uzvaras. Tiešām, vienmēr, kā, neaptvaram, ka mēs ieraudzījām pirmo statistiku, ka tiešām cilvēki tā mūs atbalsta, tas bija pilnīgi kaut kas... Nu, zin kā, mēs esam seši džeki jauni mūzikas industrijā Latvijā, pusotru gadu tikai pastāv grupu, un mums tā notic un uztic šo darbu pārstāvēt Eirovīziju. Ja? Pārstāvēt Latviju Eirovīzijā. Tas ir baigais gods un arī atbildība. Tā kā, Nu, lūk, un es jau arī saprotu, kāpēc jūs mums esat uzaicinājuši šodien. Tā kā man bija tās ziņas bija kaut kāds 300, un šodien ir Valentīna diena, tā kā sveicieni. Visiem skulpsti. Visām skulpsti visiem, kas visām, skatās šī rīta panorāmu. Visām vietējām dāmām jums skulpsti no citiem zēniem, un arī visām aizņemtajām dāmām. Es gribēju pārbaudīt, vai jūs varat piecelties pēc tādu sasniegumu tik agri. Redz, ir labā forma. Ir labā forma. Var izta Nā, aizējās. Nā. Viņš jā. Es saprotu, ka šis tiks saglabāts arī lielajā finālā. Ja? Nu, skatīsimies. Galvenais tās bikses ir uztaisīt tādas. Nu, Eirovīzijā nedrīkst aplīkst. Tik daudz bikses būs līdz. Mums jau šeit bija seši pāri. Bija, jā. Vienas kārtīgas droši vien, vienas kārtīgas. Jā, esat citu parādās arī pirmie jau konkurentu finālisti. Vai esat jau nedaudz iepazinušies ar tiem, kas ir tās līdzības varbūt? Vai tiešām atšķirīgi priekšnesumi no jums, piemēram? Manuprāt, tas, ka šobrīd katra valsts vēl izvēlās. Ja es nekļūdos, šobrīd ir izvēlēts 13 dziesmas. Mēs visi esam noklausījušies. Vakardien arī beidzot bija laiks saķert to, ko mēs sestdien paši nokavējām no citām atlasēm. Un, man liekas, konkurence būs milzīga, un tas ir forši. Tas taču ir lieliski to, ka Eiropā tiek radīta laba mūzika, un mūsu mērķis ir klausīties citus un atšķirties. Tā kā mēs teicām, mēs esam citi zēni, tāpēc mēs gribam būt, lai ir citādāk. Mums ir arī nolikt mūsu priekšnes, mums beidzot blakus pārējām, un es arī izgāju cauri, paanalizēju, un es iztēlojoties savā galvā to, ko mēs varam izdarīt uz tās skatuves, lielās skatuves. Es domāju, ka mums ir diezgan laba iespēja beidzot izdarīt šo finālā tikšanu un beidzot pārlaust šo mazo lāku. Nu, tad jau redzēs. Nu, kā, nu, tas ir mērķis. Tas ir tas, uz ko mēs ejam. Ir jātiek finālā. Cerams, ka izdosies. Nu, mans mērķis top 10. Ļoti labs mērķis. Kā mēs zinām, iepriekš mēs runājam par mērķiem. Piepildījās, tā ka tēmē iet augst. Tas skaļāk daudz ko lielāk, lai vienmēr piepildās, jo citādāk nestrādā. Nu, drop, tu vienkārši pats esi lielāks. Tāpēc saka lielāk, jā. Bet man šķiet, ka vēl bez visām tām kvalitātēm, ko ir būtiski uznest uz skatuves, Eirovīzijas dalībniekiem ir ārkārtīgi svarīga vēl viena kvalitāte, un tā ir tāda diezgan bieza āda pret komentētājiem, pret visu to, kas pēc tam nāk pār viņu galvām. Kā jums šķiet, vai kā grupa šī pusotra gada laikā jūs jau esat nu, tādi mazliet rūdīti pret šo, lai zinātu, kuru kritiku vajag uzklausīt, kur nevajag uzklausīt? Tā ir mana mīļākā lieta – lasīt sliktus komentārus. Tas ir vienīgais dzinos manā dzīvē. Es nezinu, kāpēc man tas tā ir, bet paldies, lūdzu, turpināt komentārus. Ko sliktu rakstu par jums? Es domāju, ka tur nav jēgas to apspriest. Nekultivēsim slikto, ja? Tas, kas ir forši, manuprāt, ka visiem patīk tie cilvēki, kas spēj uztvert lietas viegli. Un, arī kritika ir jābūt. Jautājums, vai tā kritika ir ņemama vērā vai nav. Bieži vien ir. Un ne visi sliktie komentāri ir tādi, ka tie ir jāņem pie sirds un to, ka tie ir sāpīgi. Un, ja tie ir sāpīgi un tādi, ka nedaudz smieklīgi, tad pēdējo reizi, ko mēs darījām pirms gada, mēs uztaisījām savu video atbildi, kurā mēs reaģējām uz tiem sliktiem komentāriem. Un patiesībā es tik sirsnīgi nebija sen pārsmējies to, ka cilvēks ir veltījis tik daudz laika, lai uzrakstītu visu savu dzīves sāpi. Un man tāds, labs! Kad jādodas Itālija? Nu, mēs būtu jāuzstājas, mums ir 10. maijā, bet es nezinu, ka mums vēl nav pateikts. Varbūt šeit sapulcē pateikt. Es sapulcē mēs par šo runāsim. Tās runas klīst, ka jau diezgan laicīgi ir jābrauc uz Itāliju. Un tas ir labi. Būs laiks atklimatizēties, būs laiks iesauļoties. Jā, džetlogu izgulēt, jā. Jā. Nu, tad jau redzēs. Es domāju, ka tas viss nāks uz priekšu. Šobrīd ir sākusies pirmdiena. Mēs esam gatavi sākt strādāt. Es pieņemu, ka arī neviens vēl negribēja nākt pie mums uzreiz pēc uzvaras.
Vai kur tā? Šai. Bija vajadzīgs pāris dienas nedaudz, lai vienu dienu, lai atpūstos. Vēl joprojām nav bišķiņas saprotams, kas ir noticis. Tā kā mums vēl vajag šī nedēļa paies un būs labi. Jā, vēl kāds laiciņš ir. Paldies jums, ka šorīt atnācāt, lai jums tiešām veiksmīgi arī šie turpmākie mēneši. Pats galvenais, lai arī Turīnā acis smirdz, jo, man liekas, tas ir milzīgs trumps jums, ka var redzēt, ka visu, ko jūs darāt ar lielu deksmi, un tieši tāpēc cilvēki arī noticis. Paldies, ka uzaicinājāt. Jā, teicu, vienmēr jūs prieks redzēt, aicināt lūdzu vēl. Noteikti, vēl vairākas reizes tiksim. Mēs arī rīt varam nākt, ja jūs vēlaties. Nu, mēs paskatīsimies, vai mums ir brīvs brīdis. Bet, ja kurā gadījumā skatītāji jau šobrīd var sākt turēt īkšķus par 10. maiju. 10. maijs ir tā diena, kad jūs uzstāsīties pirmajā Eirovīzijas lielajā pusfinālā. Tiešām veiksmes, izdošanās, krāsainību, enerģiju, prieku. Jā, un paši baudiet to, ko jūs darāt. Ka nākamo video mēs skatīsimies, ka mēs jau būsim tikuši finālā. Jā. Ne, ka mēs šeit skatīsimies. Mēs arī ceram, Nu ko, citi zēni šorīt pie mums, Supernovas uzvarētāji un Latvijas pārstāvji.